Labdien, mani klausītāji, skatītāji! Tā, ko lai es tagad jums pasaku? Dienas ir ļoti karstas, aiziet pat līdz 30 grādiem, bet vakaros paliek ļoti augsts. Ļoti augsts. Temperatūra nokrītās uz 20, pat 18 Celsija. Tātad, ko mēs darām? Nekrītam nekādā panikā, atkal paņemam līdzā maisiņā garās bikses. Eju ar šortiem, jo garos džinsos ir ļoti kārsti. Paņem līdzā maisiņā, nu jā, vazāšanās sanāk, bet ko lai dara? Vecs cilvēks zina, kā darīt, bet, piemēram, tādi jaunieši var nesaprast, ko lai tagad dara. Diena ir karsts, vakars augsts, viņš iziet no rīta garās biksēs, džemperī, tagad paliek šausmīgi karsts pa dienu, nezinu, ko darīt, bet, nu, jāņem, jāiziet ir vai nu džinsos, jāpaņem ir līdzā šortiņu, vai nu jau šortiņos jāiziet un jāpaņem līdzā garie džins un džemperīši. Līdz nākošai reizei.